Čau, miņa cilvēki! Rīt ir 1. novembris, kas ir ļoti īpaša diena. Es pirmo reizi sāku nodarboties pilnu laiku ar to, kas man patīk. Tas ir pasākumu veidošana, gaismas tīmekļa attīstību, darba ar cilvēkiem, intervijas, savu projektu virzīšanas priekšu, un man par to ir liels prieks. Tāpat arī ir pabeigta mājaslapa gaismastīmeklis.lv, kurā tu atradīsi informāciju par gaismas tīmekli, rakstus, video, tāpat ir ļoti svarīga lieta pasākumi. Pasākumu sadaļā tu redzēsi laikus, notikumus, vietas, kad pasākums notiks, un tu droši var izvēlēties tādu, kurš atbilst tavām iespējām un tavām interesēm, un mēs tur varam satikties un kopā darboties. Tātad, gan jau būs pamanījis, ka pasākumā tagad ir limits 16 cilvēki, un tas ir tāds optimāls skaitlis, ko esam izvēlējies, lai mēs visi varētu viens otru sajust, un tas viss nekļūt par vienkārši lielu baru, lielu masu. Jo, ja cilvēki pārāk daudz, tad vienkārši enerģijas pārāk spēcīgas, cilvēkiem sāk sāpēt galva, un es arī nevaru individuāli saslēgties ar katru tā, kā man to gribētos. Es gribu labāk, lai ir mazāki pasākumi, tā kā mazāks cilvēku skaits, bet te pašā pasākumi notiek biežāk. Šobrīd pasākumi ir otrdienās, ceturtdienās un sestdienās, tā ka droši var pierakstīties. Tāpat arī es sāku braukt laukā no Rīgas. Man drīzumā būs pasākums Jelgavā, Kuldīgā, Liepājā, Valmierā, un ja tu esi no pilsētas, kas nav tik tuvu šīm pilsētām, un tu gribētu redzēt pasākumu arī savā pilsētā, tu droši uzrakst man vēstuli vai arī uzrakst komentāru apakšā, lai es to zinu, un iespējams varēsim nokārtot, kad arī pie tevis šāds pasākums notiek. Man ir liels prieks par visu, kas notiek. Ātriem soļiem viss virzās uz priekšu, beidzot man būs laiks vairāk taisīt video, un ziņošu jums par jaunumiem. Līdz vēlākam!